Dear guests, Nils Paul, I'm very honored to be here. I want to go down there because it's useful for me also to go down on the same level as the students are. So here it's much more comfortable. I would like to say that I'm very pleased to be here, and I'm looking forward to learn more here in Riga. I would like, if you have any questions, please don't hesitate to ask during my presentation or afterwards when you see me on a corridor or wherever. Please come koridorā, ask if you have anything in your mind. Drošie, jums, kas and I have to tell you that teikt, I have really enjoyed watching Latvia playing ice hockey. And I'm looking forward to see you to having medal this year. Gribētu, lai jūs arī gūstat godalgu šajā gadā. I come from the north. Espoo is just beside Helsinki, only 16 kilometers away. No Helsinki. I have four children of my own. Man ir pašam I've been a principal approximately 14 years and an educator 8 years or something like that. And also I work as a supervisor un arī strādāju kā so I'm very keen on do something more for the school. Ir ļoti svarīgi vairāk darīt skolu labā, un tieši tāpēc es esmu šeit. The area where my school tā is located vieta, kurā is very nice. Mūsu skola ir ļoti there jauka. Are kind of houses. Mums tur ir dažādas mājas, dažas some, ir tādas vienkārši īras mājas, citiem ir privāta mājas, tur arī bloku mājas. Mums ir daudz zaļumu un meža. You have a lot of different kind of daudz iespēju nodarboties ar sportu. School and so on. Arī ezers pie so very nice area, tātad ļoti and I like to vieta. Start un es to tell you something about the area because I have vietu. Reached, I'm very happy about jo that. I have reached some kind of confidence esmu, with the parents, so they are very pleased to our school. And arī guvis tādu uzticību no vecākiem, kas tagad tic mūsu skolai, un kuri grib arī tev today, palīdzēt. Is the first part, and tomorrow I have a workshop. Man ir this is the whole title daļās, up here, but today daļa, I will try to concentrate on students, because they are the most important thing in our school. We have to start to think about students, mums ir jādomā par and I'm talking par something studentiem. About how we try to runāt par take care of the individuals, kā mēs pievēršam uzmanību katram atsevišķam cilvēkam par mācības procesu, mācīšanās procesu, jo ir atšķirība starp par mācīšanos un par mācīšanu. Our mission is mūsu misija, mūsu koncentrēšanās, mūsu centrs vienmēr ir skolēns, students. Un mēs mēģinām atrast dažādus veidus, exactly kā to learn, lai viņi apgūst informāciju, pārstrādot to. Nevienmēr ir jāmācās informācija, tā ir jāizveido. We try to behave very well in mēs our school. Mēs savā skolā mēģinām uzvesties ļoti labi, somehow jo mums tas ir ļoti svarīgi. Have managed, un man neskāpēc ir tāda sajūta, ka mēs esam panākuši to, ko mēs gribam, jo parents and students are evaluating our school. Un katru trešo gadu vecāki un skolēni un skolotāji novērtē mūsu skolu. And un jāsaka, mēs esam augstākajā līmenī gan visā pilsētā, gan visā Somijā pēc šiem novērtējumiem. How this is possible. Un tad mēs gribam saprast, kā tad mēs to esam panākuši. I hope that you find even something that you can take to your own school, diezgan grūti, what we have bet, done. Es ceru, ka no manas prezentācijas jūs kaut kādas idejas gūsiet, ko paņemt līdzi uz savu skolu. This one. We use pedagogic
Mēs izmantojam pedagoģiju, lai izmantotu informāciju tehnoloģiju radītās iespējas. Mums tas ir svarīgi. Mēs tomēr esam valsts, kurā Microsoft ir. Bet tas nav tas svarīgākais. Svarīgākais ir, ka skolotājs var pateikt, es gribu izmantot sevi mācību procesā. Skolēniem no informāciju tehnoloģijām labums ir tāds, ka viņi var mācīties dažādos veidos. Ne tikai, teiksim, no grāmatām. Mums, protams, ir programma, kas mums stāsta, ko mācīt, kā mācīties, bet informācija tehnoloģijas ļoti svarīgas. Mēs arī koncentrējamies uz drāmu un uz mākslu. Arī tas ir svarīgi, jo mēs no tā mācamies savstarpējo sadarbību, miedarbību. All the classes up to sixth grade. Šādus priekšmetus mēs pasniedzam no paša sākuma līdz sestajai klasai. Mēs izmantojam šo drāmas pedagoģiju, lai mācītu savstarpējo miedarbību, iemaņas un pašapzināšanos. But when you start to think about a new kind of learning environments or learning communities, first you have to think about your values. Everything starts from the values. You have to have a discussion in your community what kind of values you prefer better than the other. And why is that? Prioritāras un kādēļ šīs vērtības ir jāsaprot, ko tās nozīmē, kā tās parādās jūsu darbā. Un ja jūs to izdarat, tad jāsaka, ka jūs varat pāriet no vārdiem pie darbiem. Mēs savu procesu sākam domājot par savām vērtībām. Pēc tam mēs sākām procesu ar vērtībām, pēc tam mēs izveidojām tā kā vēlmju sarakstu, kādu veidu skolu mēs gribam būt, brīnumu skola, sapņu skola. Pēc tam mēs mēģinājām atcerēties un diskutēt par to, priekš kam mēs esam. Mēs esam saviem skolēniem. Mēs veicām nākamos divus soļus, izstrādājām tādu kā darbības plānu. Un, protams, nemazāk svarīgs ir tas pēdējais posms procesā – novērtēšana vienmēr ir svarīga. Kā mēs novērtējam savu darbu, vai mēs baidamies varbūt pēr dažas soļas atpakaļ, vai mums pietiek drosmes doties uz priekšu, un tā tālāk. Šeit ir mūsu vērtības, bet faktiski tās ir Espo pilsētas vērtības, bet tās ir arī vērtības mūsu skolā. Tātad tā ir atbildība, atbildība, saziņa, saskare, garīgā un fiziskā veselība un drošība. Drošība ir ļoti svarīga. Jo, ja bērni jūtās droši, skolnieki jūtās droši, tad viņiem ir labāk mācība rezultāti. Vides un dabas cienīšana. Every year there will be more new things in our schools. In my schools there are probably 17 languages that are spoken. Gadu, but in my opinion there could be more. Katrā skolā ir dažādi cilvēki. Mūsu skolā, man liekas, ir bērni, kas runā 17 dažādās valodās. In our schools, school, first one is the leadership. Tad arī tas ir jāņem vērā. Tālāk mēs domājam par to, kas ir līderība un kas ir mūsu stiprās puses līderība. Everything that we have done for me, it's the whole community what we have done.
es esmu līderis, bet īstenībā ir jābūt komandai. Nākamais spēcīgais punkts ir dažādu metožu izmantošana. Mēs dodamies dabā, izmantojam biblioteku, informāciju, tehnoloģijas, lasam grāmatas, veidojam. Es vienu brīdi strādāju par vēstures skolotāju, un es, teiksim, izveidoju vai būvēju skolēnu prātos dažādas ēkas, piemēram, Ātenās, vēsturiskas ēkas no pirms 100 gadiem, 200 gadiem. Un tas nozīmē arī jautājums, kur, kas, ko. Visa šī informācijas veidošana ir mācīšanās procesa. Mēs sākām domāt, kāda tad mums tā skola būs. Mums ir atvērtas durvis, mums bērni ar apaviem skolā nestaigā, viņi staigā ziķēs. Ziniet, šīs atvērtās durvis mums ir arī klasēs, un patiesībā jūs šeit redzat attēlus. Un, ziniet, ir interesanti staigāt pa skolas gaiteni un dzirdēt, kā vienā klasē kāds smējās, otrā klasē kāds smējās. Pirms 10 gadiem mēs sākām izmantot tādu metodu kā kopīgu mācīšanu. Tas nozīmē, ka mums strādā pa pāriem skolotāji. Un viņi var apmainīties pieredzē, apmainīties savās iemaņās un tādī pat laikā arī mācīt. Piemēram, pagājušajā gadā man bija 50 pirmklasnieki. Un uz šiem 50 pirmklasniekiem bija 8 skolotāji. Tātad uz vienu skolēnu tikai daži skolēni. Šo kopīgu mācīšanu mēs parasti izmantojam somu valodas priekšmetā un matemātikas priekšmetā, jo tie faktiski ir tie galvenie priekšmeti mūsu skolā. Un šajā kopīgajā mācīšanas procesā mēs apmainamies iemaņās arī ar skolēniem. They know few, piemēram, šie paši pirmklasnieki, kā viņi var iemācīties lasīt, un mēs viņus sadalām arī dažādās grupās, šim padodās labāk, šim mazliet viņiem, teiksim, varbūt švakāk, nu, pēc zināšanām. Bet tādās grupās ir viena līmeņa skolēni, un ļoti laba sistēma, es teikšu, tā arī iemācis skolotājiem sadarboties un skolēniem sadarboties ar skolēniem. Nākamais atkal informāciju tehnoloģijas. Vispirms, mēs tātad izveidojām visu nepieciešamo infrastruktūru, viedtālruņus, datorus, galda datorus, portatīvos datorus un tā tālāk, interaktīvās tāfeles un tā. Cozy atmosphere. This is very important ērta mājīga atmosfēra, tas arī mums ir ļoti svarīgi. Jūs redzat attēlā, kā special mums skolā izskatās. We have three tad, different kind of classrooms, ir jārunā arī par īpašām vajadzībām. Mums ir trīs klases savā skolā, kur mēs runājam par šādām īpašām vajadzībām. Un viens no noslēpumiem, kā būt veiksmīgi, ir, piemēram, ka bērniem dienas vidū pilnīgi noteikti vajadzētu doties uz sporta zāli un paspēlēt futbolu. Jo, ziniet, varbūt pirmās trīs stundas ar bērniem ir viegli tikt galā, bet pēc tam viņi nogūst. Ko darīt? Tad mēs laižam viņu spēlēt futbolu, kamēr viņi spēlē. There are rules. Futbolu viņi mācās arī, ka šajā spēlē ir noteikumi, ka spēlē var vilties, bet team. Arī tas, ka spēlē var justies kā daļa no komandas. Un tad viņi domā, aha, man visu laiku ir jābūt vienā laikā, vienā vietā.
Drama is important. We learn many things through the drama. And we use drama in every subject, even in mathematics. Yes, we were hearing also something about PISA results. Finnish Finland's results, only one part of it. Somijas rezultāti ir tikai daļa no tā, jo visi tie rezultāti faktiski nāk no skolas. Bet vairāk nekā puse rezultātu nāk no sabiedrības. Mums ir veselības aprūpe ļoti laba, mums ir tāda sistēma, ka mātes ar zīdaiņiem var sēdēt mājās un tā tālāk. Šis But Finland also it has come a bit down. Ir daļa no I've been in Canada listening, for example, bet, piemēram, Indonesia and so on, how they are doing and going up and up. Ko citas valstis opinion, dara, piemēram, Kanāda, Indonēzija. Piemēram, es gribētu Somijā vairāk redzēt not šādu veidu domāšanu, kādu es jums pašlaik esmu parādījis uz attēla. Nevis tikai, teiksim, par kaut kādiem mācību rezultātiem, kas nav tas skolas mērķis. Every year, or year after year in PISA results, also in Finland, Ka katru gadu they would rather be somewhere else. PISA rezultāti rādīja to, ka skolēni saka, ka labāk atrastos kaut kur citur, nevis skolā. Līdz ar to galvenais ir padarīt skolu par pievilcīgu, labāku. Visiem ir jāsaprot tas, ka skolēni ir individi, personības. Es esmu bijis daudzās skolās Somijā, un dažreiz es redzu, ka direktors pa skolu staigās šādi. Ļoti svarīga persona. Skatās kaut kur, Dievs zina kur, bet ne uz saviem skolēniem. Un kas tad ir skolas mērķis? Direktoram ir jābūt ieinteresētam savā skolā skolotājos. Un saying, give me salīdziniet to ar direktoru, kas iet pa koridoru un saka, čau! Direktors, kas uzņemās atbildību, sasveicināties ar saviem skolēniem. Kad es biju maz, man mācīja, ka pirmajam ir jāsveicina direktors vai skolotājs. I'm an author. I'm the principal. Oh, I'm so tall. Tā, un tad es varētu teikt, ziniet, es esmu direktors. Un es stāvu augstāk par citiem, un skolēni no manis varētu baidīties. Bet ja es uzņemu šo atbildību, nolaisties līdz tam pašam bērnu līmenim, un sasveicināties pirmais un pateikt sveiks, kā tev iet? Are you interested in that and this? Vai tev vēlētos darīt to vai šo nākamreiz, kad es satikšu šo skolēnu. Iespējams, šis skolēns pirmais man pasveicinās un izstāstīs man, kas vakar notika interesants. Un Excuse me, girl, what jāsaka, are you doing? Tāds, protams, ir daudz labāks direktors nekā tas, kas saka, ko tu dari, kā tu vari uzvesties tā direktora acu priekšā? Un nākamreiz tādi skolēni ar direktoru nedalīsies savos piedzīvojumos un dzīvē. Skolotājiem nevajadzētu būt tikai, direktori nevajadzētu būt tās svarīgākajai personai, kas demonstrē to visiem, bet ir jāspēj nolaisties līdz bērniem un bērniem patīk, kāds ir viņu līmenī. Un tas nemaz nemaina jūs kā direktoru lomu, kā galvenā autora lomu. Un ja mēs bērnu atstājumu skolā arī pēc stundām kā sodu, tad es ar šo bērnu nerunāju kā ar kādu, kas ir nosodīts, bet mums ir vienkārši dialogs. Ir jāizmanto dažādas mācību metodas, ne tikai vienkārši jāsēž solā. Un jāskatās grāmatā, jo tas ir garlaicīgi. ICT.
informācija, komunikācija, tehnoloģijas ir kaut kas tāds, ko mēs daudz izmantojam arī spēļu veidā, mācot matemātiku, piemēram. Bet mēs arī rakstam grāmatās. Mēs rakstam grāmatās savās darba burtnīcās, bet kad bērni to ir izdarījuši un skolotājs savāds darba grāmatas, tad mēs nedodam viņam nākamo uzdevumu. Mēs sakam, ak tā, tu esi pabeidzis, tad jūs varat iet tālāk uz nākamo, teiksim, ieskatīs datorā, un to varat izdarīt ar X boksiem, X kastiem, nu, var sakot ar to pašu uzdevumu, bet var izdarīt datorā. Tas viņiem ir daudz stimulējošāk. Mēs izmantojam arī programmēšanu, tā kā mūsu mazie bērni, sešgadnieki, arī šo to tur strādā un programmē jau datorā. Un viena doma ir, protams, iemācīt viņam programmēt. Tas varētu būt interesanti, tas varētu viņam mācīt kaut ko par darbu grupā un arī darbu un varbūt birojā vēlāk dzīvē. Bet otrs jautājums, kas ir svarīgs mācot maziem bērniem programmēšanu, ir tas, ka mūsu vecākie skolēni māca jaunākos skolēnus programmēt, un tas ir ļoti jauki. Viņi ir tādā pat līmeņa, ir tuvāk viens otram. Viņi zina, kas ir jādara, ja kāds kaut ko nesaprot. Viņi saprot tos bērnus labāk, un šie mazie skolotāji, viņi jūtas priecīgi un laimīgi, ka viņi var kādam iemācīt, kādu spēli uzspēlēt, jeb arī, ka viņi ir, var kādu iemācīt programmēt. Šie mazie skolotāji, skolēni skolotāji, tad gūst lepnumu par sevi. Runājot par informāciju un komunikāciju tehnoloģijām, ir jāsaprot, ka skolotājiem nav viss jāsaprot par to, kā izmantot šos informāciju un komunikāciju tehnoloģiju līdzekļus. Svarīgākais ir, ka bērni to var, un jūs kā skolotājs ir atbildīgs par pedagoģisko pusi. Esat atbildīgs par pedagoģisko pusi, par to, kad, kur, kādā veidā tas tiks darīts. Un skolēns patiesībā ir varbūt tas, kas izmantos, kas izvēlēsies to programmu, jeb tās video bildes, jeb vēl ko, ko arī viņš izmantos. Viens no labākajiem risinājumiem, kas mums ir bijis, uzsākot informācijas komunikācijas tehnoloģijas paplašināt, piemēram, ir mums bija tāds informācija komunikācija tehnoloģijas skolotājs. Es viņam iedevu 5 papildus stundas nedēļā, lai viņš varētu apmācīt, kopīgi mācīt ar citiem skolotājiem. Tā, lai šie citi skolotāji iemācītos lietot šos informācijas tehnoloģijas līdzekļus. Viņš devās uz klasēm, un tur notika šī kopīgā mācīšana, un dažreiz šis IKT skolotājs mācīja, un parastais skolotājs skatījās, un dažreiz otrād, un viņi viens otru pamācīja, vai arī viņi to darīja kopā. Doma bija tāda, ka mēs mazliet pazeminājām to risku, kad kaut kas notiks nepareizi. Tad mēs piekomandējam skolotājiem šo IKT skolotāju. Un tad skolotājs varēja pajautāt, kas ir tas, kāpēc tas tā kaut kas notiek te datorā, ko viņš pats nesaprat. Mēs sākām ar digitālo kamerā, ar video kamerām, ar klēpdatoriem, dažām programmām, piemēram, PowerPoint, un pēc tam mēs turpinājām visu to, lai jau programmētu paši.
Un ICT, IKT skolās ir ļoti mainījis situāciju, pat tagad, kad mums ir 80-90 iekārtu uz apmēram 300 skolēniem, ja mēs vēlamies šīs iekārtas izmantot klasē, tad mums pat tās ir tā kā jāpasūta gandrīz vai mēnesi iepriekš, jo visi jau grib tās lietot. Nākamā rudenī mums būs vairāk šo datoru, un tas būs labāk. Runājot par drošību, es jau minēju, ka mācīties var tikai tad, ja cilvēks jūtas drošs, ja skolēns jūtas drošs, vai ka viņš nebaidās, ka kāds viņam pagrūdīs, vai kāds par viņu smiesies, vai skolotājs uzbļaus, ja viņš atvērs muti. Tātad drošība ir ārkārtīgi svarīga. Šeit var runāt par četriem aspektiem. Pirmais aspekts ir fiziskā drošība, sociālā drošība, fiziskā drošība, tas ir vienkārši, ka mēs runājam par mācību vidi visā sabiedrībā. Sociālā drošība ir drošība grupā, kurā jūs atrodaties. Psiholoģiskā drošība ir jūsu prāts. Vai jūsu prāts ir pietiekami atvērts, vai jūs jūtaties pietiekami droši, lai mācītos. Un ceturtais ir pedagoģiskā drošība, ka neviens nemetīs jūs ārā pa logu, ka neviens nebēgs prom. Uzticami pieaugušie, kuriem var uzticēties. Es jau runāju par to, kā mēs sākām veidot attiecības starp bērniem un skolotājiem. Visi skolotāji mēģina darīt vienu to pašu. Viņi vēlas būt tādi, kuriem var uzticēties. Umulīga atmosfēra. Tātad koridoros, ēdam telpā, fizkultūras zālē, bibliotikā, visur ir jārada mācību vide. Mums tam ir vairāk risinājumu rasti. Piemēram, ēdam telpā, tagad mums tikai puse ir no tiem galdiem, kas tur bija agrāk, jo mēs veidojam šos pusdienas bez pārtraukuma. Pērni zina, kad viņiem tur ir. Jā, būt viņiem nav jāstāv rindās. Viņi var viņiem brīdina par alerģijām. Viņi var mierīgi paņemt ēdienu, un tikai 25% no bērniem konkrētajā laikā pusdieno, un pārējā ēdam telpas daļa funkcionē, varētu teikt, kā biblioteka. Tur ir dīvānis, kuriem bērni var atgulties un palasīt. Viņi var tur darīt kaut kādas grupu uzdevumus veikt. Šeit jūs redzat, kā izskatās mūsu skola, šeit ir ēdam telpa, tagad mums tur galdi ir apaļi. Apaļi galdi ir labāk, jo ap tiem vieglāk ir kustēties. Bet mums ir arī tur grāmatas un dīvāni. Tur ir krāsas, tāda omulīga atmosfēra, ārpusē ir zaļā zona, te ir tāda mēdiju telpa, kurā mēs arī spēlējam teātri, mēs arī izmantojam tur daudz dažādas dators, virsmas, mums tur tā patīk, ka mūs pat skolotājs sapulces notiek šai drāmas telpā. Šeit ir mūsu faktiskā biblioteka, mēs to saucam par atpūtas telpu, un tas īpaši dārgi nemaksā mazāk kā 1000-2000 eiro, un mēs vienkārši aizgājām uz veikalu un paši nopirkām
šīs mēbeles un iekārtojām šo telpu. Un viena no mūsu vecākiem skolotājiem, kas tagad ir pensijā, viņa mūs jautā, ko tad jūs darat? Un viņa teica, tas jau nav mums jūsu darbs. Bet mēs viņai teicām, bet mums patīk, tāpēc mēs to darām. Un tas mums ir svarīgi. This is the picture from the our classroom. Šeit ir mūsu klases telpa. Tables. Jūs redzat galdus. Tur vairs nav soli, bet vienkārši galdi. Tas ir mūsu risinājums. Laptops tam, and surfaces. Mēs izmantojam tik daudz dažādu virsmu un datoru, ka ir diezgan riskanti to solu pacelt stundu laikā šie datori var nokrist. No otras puses, visas šīs komandas var strādāt ar tiem galdiem daudz ērtāk. Un tas viss ir vienā līmenī, nevis tā kā ar soliem, kur soli vienmēr ir tā kā, domāt, vienam cilvēkam tos jācer augšā zemē. More space to the classroom. Tas arī dod vairāk telpas. It's easier to move there, because we are not sitting beside the tables anymore so much. These students, they can take their nesēžam. Laptop and walk around the school. Var paņemt savu klēpdatoru un doties tālāk. Šeit tie, these blue ones, here is the orange one. They can take those and go wherever in the classroom. Maisi, kas tur ir, work. Un tie krēsli, kas tur ir salikti, bērni var tos ņemt un pārvietoties par skolu, kur viņiem vien patīk. We have also adventure in our curriculum. Mums ir arī tādi piedzīvojumi mūsu mācību programmā. Tas ir kā sevi iepazīt, ko skolēni var izprast caur šiem piedzīvojumiem, ko viņi var un ko viņi nevar izdarīt, ko viņi spēj, ko viņi nespēj. Un tad ļoti interesanti ir redzēt tos, kas ir tik šausmīgi sajūsmināti par to, ka viņi ir spējuši kaut ko izdarīt. Un tad ir ļoti labi viņus redzēt un redzēt, kā viņi mācās caur grūtību pārvarēšanu sevi iepazīt. Then I have a small video from the classroom, un tad man ir te maza video. Redzējāt šos manas pieminētos galdus un daudz vietu. Lai gan šī klase it kā ir maza, bet tajā ir daudz vietas. Tā ir gaiša. Un tādas lietas ir svarīgas. Tur bija arī divi tāfeli un divas webkameras. Mēs esam tādu kā it kā nakts skolu izveidojuši. Mēs sadarbojamies ar Kanādu arī. Un, ziniet, bija interesanti skatīties, kā skolēni kopā strādā vakarā. Klases priekšā bija šis paneļi TV, un tur bija attēlots tā kā Atlantikas okeāns. Sanāca, ziniet, sanāca tā, vienā pusē spēlē sēdēja Kanādas skolnieki, Kanādas skolnieki un otrā mūsēja un pa vidu Atlantijas okeāns un sanāca, ka viņi it kā izveido apli un viņi sāka spēlēt matemātiskas spēles. Handwriting, teiksim, kind of thing. And our students were doing, and then we skolēni veica vienu uzdevumu, Kanādas skolēni veica citu uzdevumu, pēc tam apmainījās šiem darbiem un tā tālāk. Bet es gribu teikt, ka šīs tehnoloģijas dod iespēju motivēt skolēnus. Nākamie jautājumi, par ko es gribu parunāties, ir apmierinātība ar skolu un 21. Gadsimta iemaņas. Es teikšu, ka tas iet roku rokā.
attieksme un informāciju tehnoloģiju iemaņas. Pat ja mēs iemācāmies izmantot kādu programmu vai aplikāciju, If these students un apgūstam to, pēc pāris gadiem tā jau būs savādāk. Galvenais ir attieksme. Skolēniem ir jābūt atvērtiem un gataviem pieņemt jaunākās tehnoloģijas un to izmaiņas, jo tās viņiem palīdzēs arī dzīvē. Mēs informāciju tehnoloģijas uzskatām par If you build up information, snieguma instrumentu. Even though you are performing your own ideas, jūs ziniet, jūs visu laiku tomēr, vienalga, lai ko jūs darītu, lai jūs iegādātos, iegūtu informāciju, apstrādātu informāciju, tenīpat laikā jūs visu laiku videos, ko sniedzat, kā jūs pasniedzat priekšmetu, pasniedzat sevi, kā jūs mācat, jūs varat izmantot arī, piemēram, video, bet nu vienalga tas ir jūsu sniegums. Zināšanas. Nepietiek ar to, ka jūs atrodat informāciju. Jums ir jābūt kritiskam. Un jāsaka, māte, Google nav vienīgais veids, kā atrast informāciju. Ir arī citi. Pašnovērtēšana, pašizināšana. We have an extra lesson for sports. Mums ir papildus priekšmeti sportā, papildus piedzīvojumu priekšmeti, slalomēšanā, snowboards. Tos visus mēs izmantojam kā instrumentus, lai veidotu skolēnu pašapzināšanos. Bet, protams, ne tikai manas minētos, bet, nu, Interaction skills and cooperation. Savstarpējās miedarbības prasmes, sadarbība. These students, they do need interaction skills at home, skolēniem ir jāmāk miedarboties ar radiniekiem, ar bērniem, ar kaimiņiem. Interaction skills. Un tas viņiem noderēs nākotnē. Un to var mācīt ar komandas darbu. Tādēļ pirms pāris gadiem mēs nospriedām, ka mums vajadzētu vairāk pievērsties tai drāmai, jo tā mums var palīdzēt to veidot. Innovative working culture. Innovatīva darba kultūra. Tomorrow I will try to explain you more how we have vairāk izskaidrot to, kā mēs izveidojam savienu savu kopienu. Mums ir organizācija, mums ir struktūra, kurā veikt dialogu. But when we are talking about innovative Bet, kad mēs runājam par things, jaunievedumiem, some people do say, tad, then it's, everything has to be free. Mēdz teikt, ka visam ir jābūt brīvam. You can be innovative. Un tikai tad jūs varat būt radošs un inovatīvs. Es saku, nē. There has to be rules, football, but you can still be Ronaldo, spēlē, kurā noteikti ir noteikumi, tāpat laikā jūs varat būt rules, radoši. Then it's comfortable jo, everybody, ja ir noteikumi, working there. Tad visiem ir komfortabli tur strādāt. Students, tā ir darba vieta mums visiem, skolēniem, skolotājiem. Un arī vecāki vienmēr ir laipni gaidīti. There has to be a structure. Ir jābūt struktūrai. Places where to have meetings, vietām, kur pulcēties, when to have meetings, laika grafikiem, kad how to have a dialogue, pulcēties, instrukcijām, kā of everything. Var I have a veikt dialogu. During one week, it's more than 6.5 hours man, piemēram, that I'm having a dialogue vienā nedēļā vairāk nekā 6 stundas ir dialogs it's ar saviem darbiniekiem. Tāda instrukcija. Mums ir šī sistēma, kur skolotāji darbājās pāri. Un, ziniet, tas arī balstās uz entuziasmu. Ei, tev tik labi izdodās vēsturi. Varbūt tu man varētu pateikt, kā es varētu šo izdarīt. Kā tev liekas, varbūt mēs varam izdarīt šo? Ziniet, mēs tagad tādu kristāla gaismu veidojam šo savu darbu. Vislaik vairāk darbu, visvairāk gaisa, vēl gaismas. Mēs viens otru vienkārši atbalstam. Leadership. Mēs
esam priecīgi, ka mēs strādājam. It means that kopā. It's a resource. Komandas If darbs you have to ask something resurs. Or you need a hand, ja you can ask for the palīdzība. Team. But also, Vai sometimes jūs there is to some savai komandai. Dažreiz arī jums ir nepieciešama cita pieredze. Mums ir dažādi vecuma skolotāji. Līdz ar to jaunie skolotāji var, vai teiksim, jauni pienācēji, var jautāt padomus tiem skolotājiem, kuri ir pieredzējušāki. Un šādā veidā jūs varat tikt ar šo projektu galā. Līderība. Always teachers, they need support. Skolotājiem vienmēr ir nepieciešams atbalsts. Atbalsts no direktora. Deputy. Vai no direktora vietnieka. Vai no komandas vadītāja. Vai no sava pārinieka. Bet līderībai ir vienmēr jābūt. Un līderība iet roku rokā ar atbalstu. And safety. Drošība. The safety is thing, as I tried to explain to you, Drošība, kā jau es mēģināju izskaidrot, ir tas sākuma punkts visam skolēniem, bet arī pārējiem cilvēkiem. Ja skolotāji baidās pateikt savu viedokli, kas varbūt ir atšķirīgs no... direktora viedokļa, tad jums ir problēma. Jums ir jāsniedz skolotājiem un visiem pārējiem tātad skolā strādājošiem un studentiem iespēja izteikt brīvi savu viedokli. Tikai tad mēs varam būt inovatīvi un radoša sabiedrība. Es vienmēr mēģinu to izskaidrot tā, ja mēs sagaidām komandas darbu un sadarbību no skolēniem, tad mums tas arī pašiem ir jādara sabiedrībā, kopienā, lai mēs varētu parādīt skolēniem piemērus. Es strādāju ar savu pārinieku, es strādāju komandas darbā, un līdz ar to bērni redz, ka mēs to tā darām. Bet, ja mēs gribam, lai skolā mācās, mums ir jāmācās pašiem, par to es sīkāk parunošu rīt. We do an innovative school via dialogue. Tātad ar dialogu palīdzību mēs izveidojam innovatīvu skolu ar motivāciju, ar iedvesmošanu, ar drošību un ar atbalstu, ar visām šīm lietām. Students will have from our school no mūsu skolas skolēni iemācās miedarbības iemaņas, pašnovērtējuma iemaņas, informācijas tehnoloģijas, zina, kā veidot zināšanas, uzkrāt informāciju, snieguma iemaņas, atvērtu prātu, iemaņas tikt galā ar jaunām tehnoloģijām. Mūsu prāt, šīs ir tās svarīgākās lietas, kas skolēniem būs vajadzīgas pēc tiem pāris gadiem, kad viņi dosies darba dzīvē. Un mums ir tāds arī maziņš video no mūsu skolas, apmēram 10 minūtes, lūdzu, izbaudiet. Kaikki yhdessä ja voidaan leikkiä, että se on semmoinen mopon käynnistysääni, leikitään kaikki yhdessä ja mihin se kieli menee? Se menee sinne ylös, kaikki rohkeasti. Joustavissa opetusjärjestelmissä oppilaat jaetaan oman taitotasonsa pohjalta erilaisiin ryhmiin.
ja joustavilla opetusjärjestelmillä huomioidaan oppilaiden yksilölliset tavat oppia ja näin myös ylläpidetään oppilaan oppimismotivaatiota. Kallion koulussa neljäsluokkalaiset oppilaat saavat kummioppilaan esikoululaisista. Kummioppilaat auttavat esikoululaisia koulun sääntöihin ja tapoihin tutustumisessa. Yhdessä tehdään metsäretkiä, käydään pulkkamäessä, askarrellaan ja luetaan kirjoja. Kummisuhde jatkuu 3 vuoden ajan, kunnes kuudesluokkalaiset lähtevät yläkouluun. Antaa kivoja läksyjä ja tehtäviä ja tykkää kaikista koulun lapsista ja opettaa kivoja. Viherkallion koulu on yksi Espoon vanhimmista kouluista, ensi vuonna jo 100-vuotias. Meidän toiminta-ajatuksemme on monipuolinen tiedonetsintä hyvin käyttäytyvässä ja turvallisessa oppimisympäristössä. Ilmaisutaito näyttelee suurta roolia meidän koulussa. Lisäksi erilaiset värit, lämminhenkisyys, mitä koulumme pystyy tarjoamaan yhteisissä tiloissa, olkoon kysymys ruokalasta, mediateekista tai kirjastosalista, ovat niitä elementtejä, jotka lisäävät oppilaiden viihtyvyyttä. Me näemme Viherkallion koulussa tietotekniikan ilmaisun välineenä. Haluamme, että oppilaat oppivat käyttämään tietotekniikkaa nimenomaan tiedon etsimisessä, tiedon muodostamisessa, sillä lailla, miten he itse kokevat tiedon rakentamisen mallia. Koemme, että tietokone on nimenomaan ilmaisun väline, jolla oppilas ilmaisee uutta tietoa, ilmaisee itseään kuvallisesti ja sanallisesti. Viherkallion koulu on ilmaisupainotteinen koulu ja lähtökohtana tälle olemme ajatelleet, että mitä ihminen tarvitsee tulevaisuudessa. Yksi tärkeä elementti on vuorovaikutustaidot. Viherkalliossa nähdään ilmaisutaito monipuolisesti, ei ainoastaan draamana, vaan me löydämme elementtejä kätten taitojen, kuvataiteen, musiikin ja liikunnan osa-alueilta. Kaikki ilmaiseminen, mitä oppilaat tekevät, niin on positiivista ja vahvistaa sitä heidän valmiuksiaan tulevaisuuden elämässä. Viherkallion koulussa on vahva yhteisöllinen toimintakulttuuri niin oppilaiden, huoltajien kuin koulun henkilöstön kesken. Tällä vahvuudella haluamme edelleen kehittää kouluamme eteenpäin ja luoda oppilaille persoonallinen koulupolku, jossa huomioimme heidät erillisinä opiskelijoina ja annamme heille mahdollisuuden tulevaisuuden oppimiseen tänä päivänä nykyaikaisessa oppimisympäristössä. Tervetuloa tutustumaan Viherkallion kouluun.
pääsee esiintymään joka vuosi ainakin musiikki-inspiraatioissa, joissa saa aika vapaasti esittää mitä haluaa. Ja sitten, että, sitten meillä on noita esim. Joulujuhla- ja kevätjuhlaesityksiä, joissa saa myös esittää. Ja no, sitten meillä on Kalevalan päivänä meillä yleensä pidetään joku esitys. Meillä oli ainakin, meidän luokka piti näytelmän. Ja sitten siinä oli mukana soittoa ja kaikkea tällaista. Esiintymisessä parasta on se, kun saa esittää melkein mitä haluaa. Ja sitten, kun nousee sieltä lavalta, kun saa isot uploadit, niin se on kans kivaa. Viherkallion koulussa käytetään tietotekniikkaa apuna oppimisessa ja opetuksessa, jotta oppilaat oppisivat taitoja tulevaisuutta varten. Tietotekniikka nähdään myös välineenä, nimenomaan välineenä, joka tukee oppimista ja auttaa oppilaita saavuttamaan parempia oppimistuloksia. Emme käytä tietotekniikkaa pelkästään sen takia, että haluaisimme opetella itse tietotekniikkaa, vaan näemme sen nimenomaan välineenä oppimiseen ja tärkeänä osana lasten tulevaisuutta. Pyrimme käyttämään monipuolisesti erilaisia laitteita, jotta lapsilla olisi valmiuksia alakoulusta siirryttäessä yläkouluun käyttää monipuolisia opiskelutaitoja ja siten edistyä paremmin elämässään. Täällä opittaisi niinku käyttämään sitä tietotekniikkaa ja se on erittäin mukavaa se käyttää sitä. Mä oon oppinut kirjoittamaan paremmin ja ohjelmoimaan kodupeliä. Hei, olen Antti Karvonen ja Aukon, Urhon ja Usvan isä. Olen itse koulun entinen oppilas ja kävin tätä koulua 30 vuotta sitten, eli aivan 80-luvun alussa. Koulussa on muuttunut sen jälkeen monia asioita. Vanhan liikuntasalin tilalle on rakennettu hieno mediateekki ja luokkiin on tuotu uusi tekniikka. On jännä nähdä, miten modernissa ympäristössä lapset käyvät koulua nykyään verrattuna omiin kouluaikoihin. Viherkallion koulu on ollut jo omista kouluajoistani lähtien erittäin hyvä koulu siinä mielessä, että täällä ei ole esiintynyt kiusaamista. Koulussa on aina ollut hyvä henki ja käsittääkseni oppimistulokset ovat olleet hyviä.